Latvijas jaunsardzes kustība ir sadalīta trijos novados. No 8. Līdz 14. Martam šo novadu jaunsargiem notika augstākā 4. Līmeņa testa nometnes. Nometnes ilgums katram novadam bija 3 dienas, 2. Un 3. Novads savas bāzes bija iekārtojis ādažos. Pirmkārt ekonomiskie kritērija, kas to noteica, tad lai savestu šos jaunsargus uz vienu vietu no Liepājas uz Alūksni, būt, ir ļoti lielas izmaksas, tas ir viena lieta. Otra lieta ir tieši piesaistīšanu militārām struktūrām. Tas ir par jaunsargiem dod iespēju redzēt tieši karavīrus, tieši militārās bāzes, un redzēt arī, kas notiek ikdienā militārajās bāzēs. Un, protams, arī karavīriem, instruktoriem, kurus mēs no šiem militārām bāzēm varam dabūt, lai palīdzētu mums izvērtēt jaunsargu sagatavotību. Certifikātu par augstākā līmeņa sasniegšanu bija jānopelna veicot dažādus uzdevumus. Katra no tiem izpilda tika vērtēta ar noteiktu punktu skaitu. Šeit noteikti turismu vingrinājums, tātad jaunsargiem ir jānokārto jaucien 4 metgli no dotajiem metgliem. Principā viņi māks 6 metrus, bet eksāmenā viņam ir dotie 4 metri, ko viņš ir izdot. Kā tu esi mācījies tos metrus, kaut kur mājās trenējies? Jā, jaunsargus vēršās nodarbībās. Tālāk viņš sienas sēdeklīti un krūšu apsēju, tātad, lai varētu pārvarēt pārtrauturi. Tā, kad ir uzsienas sēdeklītes un krūšu apsējas, tad viņi dodās tālāk tur uz paralēlām virvēm un pēc tam uz pārceltuvīti. Tā, kad tas darbi viņš ir izdarīts, tad viņi tālāk dodās uz nogāzi. Viņam jau uzliet pa nogāzīti augšā un pa nogāzi lejā. Protams, šeit ir trūkums, ka nav tāda vieta, kur tā nogāzīta varētu būt stāvāk un garāk, ja? Bet mēs vienkārši izmantojam tanku bedri, jo šajā vietā šāds nogāzīts nav. Mums ir jāpielāgojas, teiksim, apstākļiem, kāda mums ir mežāšies patām. Un pēdējais uzdevums viņiem ir jautājis, ir nojumīt no pančo. Jaunsargu sagatavotības līmenis tomēr ir dažāds. Pat no malas var redzēt, kuri šādi nojumi no pančo ir pieraduši veidot, bet kuriem tā vēl ir eksotika. Pareizi ir, ja horizontālās virves nostiepi nedaudz augstāk par celi. Lai telts, jeb trīsstūra plakne, būtu pietiekami plaša tāda, lai zem tās ir ērti gulēt. Un ir arī pietiekami slīpa vai stāva tāda, lai lietus no tās labi notecētu. Aukliņā jābūt šādā, jā. Nevar tās iet. Tagad, ja mums gadījumā kāds uzbrūk, tad mums ir vesela stunda, te jādabūt vaļā. Jā. Tātad prasība ir tāda, lai jūs šo aukliņu ielikt šeit, šādā veidā, ja? Un tad šāda prasība ir, ja? Un cilpiņu šeit. Tad, kad jums viss tas beidzās, tad jūs izdraujat ārā un nojumīt palikt, ja? Tātad tur nav ir kļūda, šitam te ir kļūda, šitam te jābūt kapacītīm, cieta aizsietām 5 minūtēs. Ja? Un nagliņas, kā es teicu, nedanam slīpi, danam iekšā. 0,5. Kā jūs vērtējat, cik jaunsargi ir sagatavot tiem uzdevumiem 4. Līmenim? Nu, es domāju, ka 8% viņi sagatavot tā, lai viņi varētu būt, teiksim, vismaz 8 balvas no 10. Notika tests arī militārajā make-upā. Nu, tas kā joks. Jaunsargiem ir jāprot maskēt sevi apvidū, arī šīs prasmes tiek vērtētas. Vienkārši, lai pēc iespējas viņi ir... Pēc iespējas vairāk tumšākam, tajās vietās, kur kamuflāža vairāk noiet, tur vairāk jāuzmera. Un lai nebūtu tur tieši un noteikti objekti, bet viss būtu tā sajaukti, nokrāsot. Paskaties uz augšu, abi, iztiek rokas, priekšu, abi, sāniem, abi, nolaik, palaik tā uz vietu. Kāpēc tev vajadzēja liekt? Katra karavīra pamata māka ir uguns un kustība. Pārvietošanās ar ieroci un spēja ieņemt pareizu kaujas pozīciju. Pārvietošanās rāpu, pastāvīgi mainam pārvietošanās veidu, aiz trešās čērslēņas ceļamies augšā, gatavojamies patrulēšanai. Jautājumi? Nebūs, nav. Nav. Uzsākam uzdevumu.
Testa izpildes līmenis kvalitāte, protams, mainās atkarībā no jaunsargiem, no kontingenta, no instruktora sagatavotības. Šogad paldies mums jāsaka otrajam kājnieku bataljonam, kas mums iedeva profesionālos karavīrus, kas instruktors, kas tieši testu grupā strādā, un līdz ar to arī šī pārbaude ir kvalitatīvāka un profesionālāka, salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, kad pārbaudīja vairāk tikai mūsu instruktori. Testa nometnes pēdējā trešajā dienā uz Ādažu garnizonu ierindas laukuma notika sertifikātu pasniegšana. Direktora kungs jaunsardzes trots ieradies pēc atlaides. Otrā jaunsardzes novada 78 jaunsargi saņēma arī aizsardzības ministra apsveikumu. Augs un Latvija! Jums vēlākais paldies jums pašiem par to, ka jūs esat jaunsardzē. Jo Latvijas valsts nevar pastāvēt bez tādiem jauniešiem kā jūs. Un Latvijas valsts patiesībā ir jauniešu rokās. Jo jūs ir tie, kas nav pieredzējuši tās nedienas, kad mūsu valsts nebija. Līdz ar to jums arī ir brīvs prāts, brīvs rokas, un jums tevies netraucē pieņemt brīvs un pareizs lēmumus.